sarežģīta lieta, daudz papīra jāņem. Un tagad mums ir apsvērkums Ilzei Šņorei, kas ilgadēja dziedātāja, bet nu tā ģimenes apsāku dēļ, viņa tagad dzīvo Cēsīs. Bet nu viņa ir ko arī dziedājusi, un tāpēc kurs izvēlējās arī viņai veltīt vienu dziesmu. Bet es dzirdēju, ka viņa Cēsīs ne tikai kopmammu, bet viņa arī dzied. Un tagad es sapratu, kāpēc Dzēsu kuris tā ļoti raujās uz Rīgu, pie mums kopā padziedāt. Būs jāuzaicina, ja? Labi. Un tagad latviešu tautas dziesma, Gubenes vakarē, divpļaviņas es nopļāvu. Dzied sieviešu kuris atvasara, dividende, Daiga Galeja. Jānis Peters, mamā dziesma.